Ko patiesībā ASV valdība zina par NLO? Un cik tālu tā ies, lai slēptu patiesību? 1948. gadā ugunslode ietrieca zemē pie Laredo, Teksasā, dienvidos no Meksikas robežas. Amerikāņu militāristi uzsāk slepenu misiju Meksikā, lai atrastu lodi. Viņi apgalvo, ka tas bijis eksperimentāls lidaparāts, bet daudzi eksperti domā, ka tas bija NLO. Kas nokrita tuksnesī uz zemes un kas tiek slēpts no sabiedrības? Pievienojieties, kad atklājam šokējošus noslēpumus par Laredo avāriju raidījumā Slepenās lietas citplanētieši. Globālā cīņa ir sākusies. Slepenās lietas, kas gadu desmitiem ir slēptas no sabiedrības par NLO liecībām, tagad ir pieejamas publiski. Mēs atklāsim patiesību, ko slēpj šie slepenie dokumenti. Uzziniet, ko valdība vēlas slēpt no jums. Slepenās lietas citplanētieši, atklājot lielāko noslēpumu uz planētas Zeme. ASV un Meksikas robežas stiepjas gandrīz 3200 km garumā. Liela daļa šķērso tuksnesi. Tā ir darbīgākā robeža pasaulē. Ik gadu to šķērso vairāk nekā 300 miljonus reižu. Tā ir slavena arī ar NLO novērojumiem, sevišķi kādā pilsētā, Amerikas pusē, Laredo, Teksasā. 2013. gadā Laredo paranormālās izpētes biedrība fiksēja NLO novērojumu uzliesmojumu. Naftas strādnieki debesīs novēroja virkni oranžu disku. Vietējie lauksaimnieki ziņo par to pašu. Iedzīvotāji ir uzņēmuši fotogrāfijas ar kustības sensoru kamerām, kuras iedarbinājušas gaismas virs viņu fermām. Izgaismoti objekti, kas raksturoti kā NLO flotes, novēroti arī dienas laikā, bet kas slēpjas aiz šiem novērojumiem, kas atvedis NLO pierobežas reģionā? Atbilde var būt meklējama 10 gadu vecā incidentā, kas izgaismoja vienu no lielākajiem valdības piesagiem ASV vēsturē. Slepenā lieta – Laredo avārija. Laredo, Teksasā. 1948. gada 7. jūlijas. Ugunslode ietrieca zemes atmosfērā ar vairāk nekā 3200 km/h lielu ātrumu. Tā šķērso Teksasas debesis, kamēr 2 amerikāņu iznīcinātāji tam seko, kas līdzinās meteorītam. Amerikāņu radars seko neidentificētam lidojošajam objektam, kamēr tas tuvojas mazai pilsētiņai. Bet NLO palido garām Laredo, ietriecoties zemē dienvidos no robežas. Lai veiktu izmeklēšanu, tiek pieaicināts viens no Amerikas labākajiem militārajiem stratēģiem. ASV valsts sekretārs Džordžs Maršals nekavējoties sazinās ar Meksikas valdību un saņem atļauju nelielai vienībai šķērsot robežu, lai atrastu īpašo izmēģinājumu lidaparātu, kas veicis avārijas nolaišanos. Nav pieredzēts, ka valdība atļautu citas valsts militāriem spēkam šķērsot robežu, lai veiktu glābšanas misiju. Tomēr Meksikas amatpersonas piekrīt. Ierodoties avārijas vietā, glābšanas vienība atrod līdz šim neredzētu lidaparātu. Sudraba disku ar 30 metru diametru, kas pagatavots no nesaliecama metāla folijas. Kas tas ir un no kurienes tas nācis? Tikai 960 km uz ziemeļiem atrodas Whitesandas izmēģinājuma poligons, slepena aviācijas izpētes bāze. 3 mēnešus pirms Laredo avārijas zinātnieku grupa apgalvo, ka novērojuši lielu diskveida NLO, kas veicis agresīvus manevrus virs bāzes. Lidaparāts izgaisis un nav rasts novērotā skaidrojums. Vai Laredo avarējušais objekts varētu būt eksperimentāls lidaparāts no Whitesandas izmēģinājuma poligona? Vai arī tam ir ārpus zemes izcelsme? Džordžam Maršalam NLO incidenti nav sveši. Viņš personīgi pāraudzīja lielāko NLO incidentu Amerikas vēsturē. Losandželosas kauja. Tas bija 1942. gada februāris, nakts. Pēkšņi Kalifornijas dienvidu piekrastē
atskanēja uzlidojuma sirēnas. Ieslēdzās novērošanas starmeši. Tika pamanīts savāds objekts, ap kuru eksplodēja zenītartilērijas lādiņi. Bet kas tas bija? Kas bija šis apšaudītais objekts? Japāņu bumbvedējs? Ja tas bija Japāņu bumbvedējs, tad mūsu zenītartilērija nespēja to notriekt. NLO novēroja tūkstošiem liecinieku. Džordžs Maršals publiski noliedz NLO aktivitātes. Bet privāti Maršals nosūta ziņojumu Franklinam Rooseveltam, kurā ir šokējošs atklājums. Sakarā ar uzlidojumu virs Losandželosas. Šis departaments ir nācis pie slēdziena, ka militāristi apšaudītais lidaparāts nav zemes izcelsmes. Un vadoties pēc slepeniem izmeklēšanas avotiem, tas iespējams ir starpplanetāras izcelsmes. Valdības skaidrojums, ka tas bijis tikai meteoroloģiskais balons, nebija loģisks. Pēc 60 gadiem mums vēl joprojām nav izskaidrojuma. Maršals zina, ka avāriju aiz robežas būs daudz grūtāk noslēpt nekā kara laika incidentu. Turpinājumā Laredo avārijas vrakš noved pie neparasta atklājuma, kura piesakšanai Maršals ir gatavs uz visu. Jūs skatāties slepenās lietas citplanētieši, atklājot lielāko noslēpumu uz planētas Zeme. Jūs skatāties slepenās lietas citplanētieši. 1948. gads. Savāds lidaparāts nokrīt uz zemes Meksikas robežas dienvidos pie Laredo, Teksasā. Valsts sekretārs Džordžs Maršals saņem Meksikas valdības atļauju tā atgūšanai. Glābšanas vienība uzsāk objekta izjaukšanu. Tā metāla daļas ir gandrīz neuzveicamas, pat ar acetilēna metināšanas palīdzību. Vīri ir spiesti izmantot karbīda un dimanta urbjus un zāģus, lai sadalītu korpusu. Tā iekšpusē viņi atrod ko šokējošu. Smagi apdegušu NLO pilota līķi. Liecinieki apgalvo, ka līķis līdzinājies citplanētietim. Tas bija 140 cm garš. Rokām bijuši tikai 4 spīļveidīgi pirksti. Galvas izmērs un forma bija cilvēkveidīga, bet tā nebija cilvēka galva. Maršals rīkojas ātri, lai ziņas par atradumu neizplatītos. Tie daži, kas bija atlasīti vraka atgūšanai un redzēja to, tika ātri apklusināti. Viņiem lika stāstīt ko pilnīgi citu, un viss pārējais tika piesakts. Šī ir trešā reize, kad Maršals ir slēpis citplanētiešu eksistenci. Pirms gada viņš kontrolēja vispretrunīgākā lidaparāta, kāds jebkad nokritis uz zemes, atgūšanu. Slepenā vieta - Rooseveltas incidents. Roosevela, Ņūmeksika, 1947. gada 7. jūlijas. Savāds lidaparāts avarēja pie nelielas pilsētiņas Amerikas dienvidrietumos. Roosevelas bāzes militāristi steidzas uz notikuma vietu, bet tur priekšā jau ir civiliedzīvotāji. Vraks un citplanētiešiem līdzīgie līķi tiek aizvesti no avārijas vietas. Situāciju komandē Džordžs Maršals. Kaut arī ir nopludināta informācija, ka ir avarējis NLO, tiek radīts piesaks. Kārtējo reizi viņš oficiāli apgalvo, ka tas ir tikai meteoroloģiskais balons, bet tā nav vienīgā līdzība. Laredo avārijas apdegušā līķa augums un miesas būve līdzinās pērtiķim. Pēc Otrā pasaules kara bija zināms, ka plaukstošajā Amerikas kosmosa programmā eksperimentālos lidaparātos tiek izmantoti rezus pērtiķi, bieži vien ar traģisku iznākumu. Tikai 6 dienas pēc Laredo NLO avārijas Vaitsendas poligons palaiž V2 raķeti ar pirmo primātu kosmosā. Bet šis nebija tas pērtiķis, kas tika atrasts Laredo. Tas nokrita uz zemes tajā pat dienā pēc 6 minūtēm, mērojot 63 km. Tas nosmaka lidojuma laikā. NASA noliedz jebkādu saikni starp liecībām par NLO un eksperimentiem ar pērtiķiem kosmosā. Bet fotogrāfs domā, ka ir bijis klāt 1948. gadā atrastās būtnes autopsijā, un autopsija apstiprina, ka būtne nav no šīs pasaules.
Pirms gada, 1947. gadā, vismaz 4 bioloģiskas ārpuszemes būtnes tika atrastas Roosevelas avārijas vietā. Tās atbilst Laredo citplanētiešu fizioloģiskajam profilam. Tie kļūst pazīstami kā greji, citplanētiešu rase, kas tiks visvairāk saistīta ar liecībām par biedējošām nolaupīšanām. Situācijas sāsinās. 2 ar vienu rasi saistīti incidenti ir notikuši mazāk nekā gada laikā. Vai Amerikai draud greju invāzija? Un ja tā, ko valdība gatavojas darīt? Maršals izveido vienību, kas izmeklē citplanētiešu aktivitāšu drudzi. Šī grupa kļūst pazīstama kā Majestātiskais 12-nieks, viena no slepenākajām grupām valdības vēsturē. Majestātiskais 12-nieks kontrolē visas slepenās NLO avārijas un to izmeklēšanu. To kustība un izpēte ir slepena. To pat nekontrolē prezidents. Eksperti apgalvo, ka 50. gadu vidū viņi ir atdarinājuši citplanētiešu tehnoloģijas, kas iegūtas pēc slavenajām Roosevelas un Laredo NLO avārijām. Bet daudzi ufologi domā, ka majestātiskā 12-nieka baisākais noslēpums ir sazināšanās ar citplanētiešiem. Pēc 10 gadiem Maršals ir atstājis aizsardzības sekretāra amatu. Dvaits Eizenhauers ir kļuvis par prezidentu, un majestātiskais 12-nieks ir kontaktējies ar grejiem. Starp grejiem un prezidentu Eizenhaueru tiek noorganizēta tikšanās, lai pārunātu mieru starp abām pasaulēm. Pieņemsim, ka 1957. gadā Holomena gaisa spēku bāzē notika tikšanās ar grejiem, un tikšanās laikā tika parakstīta vienošanās, kas ļāva viņiem nolaupīt cilvēkus, eksperimentēt, bet tie bija jānogādā atpakaļ neskarti. Apmaiņā greji ar mums dalītos tehnoloģijās. Ko Eizenhauers lūdza citplanētiešiem, kad tos satika, un ko tie vēlējās saņemt pretī? Turpinājumā mēs atklāsim šokējošas Eizenhauera vienošanās detaļas un nopludinātu fotogrāfiju, kas draud atklāt lielāko citplanētiešu sazvērestību pasaules vēsturē. Jūs skatāties slepenās lietas citplanētieši, atklājot lielāko noslēpumu uz planētas Zeme. Jūs skatāties slepenās lietas citplanētieši. 1948. gads. NLO avarē netālu no Laredo, Teksasā. Precīzi 1 gadu pēc līdzīga incidenta Roosevelā, Ņūmeksikā. Pēc liecinieku teiktā, abos incidentos iesaistīta naidīga ārpuszemes rase - greji. Notikumi noved prezidentu Dvaitu Eizenhaueru aci pret aci ar greju pārstāvjiem Holomena gaisa spēku bāzē. Notikušā liecinieki apgalvo, ka Eizenhaueru uzaicinājuši citplanētieši, lai noslēgtu vienošanos. Tikšanās bija paredzēta Holomena gaisa spēku bāzē Ņūmeksikā, kur tiktu noslēgta vienošanās. Vienā no klasiskajām fotogrāfijām ir greji ar lielām galvām un lielām mandeļu formas acīm un mutes atverēm, un ļoti tievi. Stāsts šķiet neticams, bet šim notikumam ir 3 liecinieki. Vienošanās var izšķirt cilvēku rases likteni. Tas ir pazīstams kā Greada līgums. Slepenā lieta - Greada līgums. Eksperti uzskata, ka šis līgums deva ASV piekļuvi greju tehnoloģijām, apmaiņā pret tiesībām nolaupīt un eksperimentēt ar cilvēkiem. Ar nosacījumu, ka tie tiek nogādāti atpakaļ neskarti. Šķiet neticami, ka Amerikas prezidents piedāvātu savus cilvēkus ārpus zemes rasei. Bet pierādījumi par greju eksistenci atkal parādās 1978. gadā. Tie parādās mīklainas fotogrāfijas veidā, kas tiek nosūtīta NLO izmeklētājiem, kurš strādā apvienotajā anomālās izpētes centrā un izvērtēšanas tīklā. Vēstulē fotogrāfs apgalvo, ka attēlā ir redzams citplanētiešu līķis no Laredo avārijas vietas.
Fotogrāfs apraksta 1948. gada avārijas detaļas. Viņš stāsta par lidaparāta atrašanu, par valsts sekretāra maršala līdzdalību un kā viņš ticis piespiests attīstīt attēlus tajā pat vakarā bruņota sargu uzraudzībā Vaitsendas izmēģinājuma poligonā. Viņš apgalvo, ka viņam izdevies iznest vairāk nekā 40 negatīvus, kuros dokumentēta autopsija un lidaparāta atrašana Laredo. Centrs negatīvus nosūta profesionāliem fotoekspertiem, lai veiktu analīzes. Attēls ar cilvēkveidīgu būtni ar lielu galvu tiek atzīts par īstu. Tad tas iegūst iesauku tomātu cilvēks. Foto tiek nosūtīts centram ar brīdinājumu. Foto atrašanās centra rokās var izraisīt nevēlamu uzmanību no slepenas valdības organizācijas puses. Vai šī slepenā organizācija varētu būt majestātiskais 12-nieks? Un vai ik viens, kas apdraud valdības radīto piesagu, ir briesmās? Un viņi neizsūtīja preses relīzes. Tas bija viens no augstākajiem noslēpumiem. Ja biji tādā līmenī un izlēmi doties uz New York Times, pastāvēja iespēja, ka tavs auto vai tu pats nekad neizbraukt no pagalma. Tā bija nopietna lieta. Centrs uzsāk pats savu izmeklēšanu, lai identificētu fotogrāfu cerībā pārliecināt viņu, nodot atlikušos vairāk nekā 40 avārijas vietas un autopsijas negatīvus. Izmeklēšanā uzpeld vairāki sagvārdi un pasta adreses. Taču katrs pavadiens noved izmeklēšanu strupceļā. Centra pārstāvis publicēja liecību par šo mīklaino fotogrāfu. Mēs zinām, ka mums ir darīšana ar militāristu, kurš baidās no apsūdzībām pārkāpumā un kas dara visu, lai paliktu anonīms. Līdz pat šai dienai Laredo fotogrāfa identitāte nav zināma. Bet kas noticis ar Eizenhauera vienošanos ar grejiem? Turpinājumā mēs atklāsim šokējošus apgalvojumus, kas norāda, ka citplanētieši ir lauzuši Greada vienošanos un uzsākuši jaunu biedējošu nolaupīšanas vilni. Jūs skatāties slepenās lietas citplanētieši, atklājot lielāko noslēpumus planētas Zeme. Jūs skatāties slepenās lietas citplanētieši. Laredo, Teksasa, 1948. gads. Citplanētiešu lidaparātam līdzīgs objekts ietriecas Zemē. Fotogrāfijas liecina, ka mirušais pilots ir citplanētietis Grejs. Tā ir tā pati naidīgā ārpuszemes rase, kas tika atrasta Rooseveltas avārijā 1947. gadā. Un tāpat ir rase, ar kuru 1957. gadā prezidents Eizenhauers noslēdz Greada vienošanos, kas deva ASV valdībai piekļuvi augstākajām tehnoloģijām apmaiņā pret atļauju eksperimentēt ar cilvēkiem. Bet kurš var apgalvot, ka viņi ir pildījuši savu vienošanās daļu? Viņi vēlējās eksperimentēt ar cilvēkiem ASV apmaiņā pret tehnoloģijām. Tas kļuva nekontrolējami, un viņi sāka nolaupīt miljoniem cilvēku. 2012. gadā gandrīz miljons amerikāņu pazuda bez vēsts. 2300 cilvēku katru dienu. Meksikā šis skaitlis pārsniedz 25 000. Vairums vairs netika manīti. Vai Rooseveltas un Laredo notikumi bija citplanētiešu Greju misijas? Eksperti uzskata, ka mūsu slepenajās militārajās noliktavās ir nezināms skaits citplanētiešu līķu no Rooseveltas, Laredo un citām vietām. Vai šīs masveida nolaupīšanas ir citplanētiešu atriebība? Simtiem pazudušu cilvēku apmaiņā pret katru no tiem. Ja tā, vai cilvēce tagad ir atkarīga no citplanētiešu žēlastības? Jūs skatījāties slepenās lietas citplanētieši, atklājot lielāko noslēpumu uz planētas Zeme.